Kādi ir izplatītākie mīti par alerģijām? Pirmais mīts ir tāds, ka pie alergologa nevar iet līdz kaut kādam konkrētam laikam, piemēram, līdz 2 vai 3 gadiem. Tas nav īstenībā pareizi, jo pie alergologa var nākt jebkurā vecumā. Arī nedēļas vecumā bērniņš var nākt pie alergologa, ja ir pamatoti simptomi. No 4 līdz 6 mēnešu vecumam mēs varam sākt skatīties testus uz ādas, kas ir ādas durienu testi. Bet īstenībā konsultācija var notikt arī jebkurā vecumā. Arī mēneša vecumā, ja cilvēkam ir pirmie alerģijas simptomi, ir vērts iet pie alergologa un runāt par tiem simptomiem, jo klīniskie dati mums ir ļoti nozīmīgi. Un anamnēzes dati tas ir pamatos konsultācijas laikā. Otrais mīts ir par to, ka pamatojoties uz asins analīžu rezultātiem, var izteikties par pārtikas nepanesamību. Cilvēki taisa tādu testu, kas ir IgG4 izmeklējums, un īstenībā šis nav pamatots izmeklējums. Mūsu alergologu vadlīnijās, arī citos dokumentos, kas ir Eiropā rakstīti un apstiprināti dokumenti, nav šis rīks kā izmeklējuma rīks. Tāpēc mēs varam taisīt izmeklējumus asins analīzēs, kas ir IgE, kas atbild par pārtikas alerģijām, bet nevis par pārtikas nepanesamībām, un IgG4 tests mums nav nozīmīgs un nav noderīgs. Realitāte ir tā, ja cilvēks atnāk uz pieņemšanu ar šiem izmeklējumiem, kas jau ir gatavi, mēs vienkārši viņus netraktējam, jo šeit mums nav nozīmīgas klīniskas informācijas. Tad trešais mīts ir par to, ka ar alerģijām neko nevar darīt. Ja parādās alerģija, tad mēs sadzīvojam ar viņu, lietojam medikamentus, kad ir simptomi, un viss. Un šeit neko nevar darīt. Bet īstenībā tā tas nav. Mūsdienās ļoti ir attīstīta imūnterapija, ko mēs izmantojam ļoti bieži. Mūsdienās tas ir ikdienas prakse, un šeit, piemēram, ja cilvēkam ir alerģiskais rīnīts, ja ir astmas simptomi, kas attiecās uz mājasputekļērcītēm vai dzīvniekiem vai ziedputekšņiem, šeit mums var palīdzēt imūnterapija, jo tad, kad mēs lietojam imūnterapiju, tad organisms pierod pie konkrēta alergēna un vairāk ar laiku, tas ir ilgs laiks, tas ir 3 līdz 5 gadi, un cilvēks pierod pie tā alergēna un neveidojas nekādas simptomi. Līdz ar to viņam nevajag lietot medikamentus, un viņš var atrasties tajā vidē, kur ir tas galvenais viņa alergēns, vai tas ir dzīvnieks, vai tas ir mājasputekļērcītes, vai tie ir ziedputekšņi. Tātad šobrīd cīnīties ar alerģiju ir iespējams, un šo mēs darām atkarībā no cilvēka sūdzībām un no viņa alerģiskā stāsta, un mūsu galvenais palīgs ir imūnterapija.